Re, viss ēters ir te! Vīnē šonedēļ durvis vērs jauns privātais muzejs. To izveidojusi austriešu miljardieri un mākslas kolekcionāre Heidija Hortena. Muzejs iekārtots vēsturiskā ēkā, kas atrodas Vīnes operas rajonā. Vēsturiskajās sienās apskatāmi vācu ekspresionistu, klasiskā modernisma darbi, popārts un mūsdienu māksla. Ekspozīciju plānots mainīt divas reizes gadā. Tikmēr Bosnijas un Hercegovinas pilsētā Mostarā atklāts antīgo automobīļu muzejs. Tas ir pirmais šāda veida muzejs valstī, tā telpās apskatāmi aptuveni 150 auto, kuru vecums ir līdz 100 gadiem. Uz muzeja atklāšanu ieradās antīgo automobīļu fani ne tikai no Bosnijas un Hercegovinas, bet arī citām Eiropas valstīm. Apmeklētājiem ir iespēja nevien apskatīt ekspozīciju, bet arī pavizināties ar vienu no restaurētajām automašīnām turistu iecienītajā Vīna reģionā. Anglijas karaliene Elizabete II kļuvusi par pirmo britu monarhu, kas aizvadījusi 70 gadus tronī. Gatavojoties karalienes platīna jubilejas svinībām, kas sāksies ceturtdien, mēģinājumu Buckinghams pils priekšā aizvadījuši Lielbritānijas armijas karavīri. Mēģinājumā nakts melnumā piedalījās arī slavenā karaliskās zirgu artilērija. Anete Ašmane, Ilva Everte, Latvijas televīzija.